Elvis pārsteidz ar savu līgumu. Nu jā, šodien patīkam bija izlasīt ziņas. Malacis, nu es viņam uzrakstīju arī, kad liels prieks par viņu, jo sezonas sākumā viņam rakstīja tajā brīdī, kad bija tā bedra viņam morālā, droši vien mēģināja atbalstīt, teica, lai nepadodās. Nu, es vienkārši zinu, ka viņš ir ļoti labs vārdsargs. Un es jau ar viņu runājot sapratu, ka viņš pats sev jau bija tur nograuzis. Un tāpēc tāds īpašs prieks, ka viņam tur aizgāja viss un viņš pierādīja. Un žēl, protams, ka viņi ir divi labi vārdsargi tur komandā, jo Elvim, nu, tas ir tad mīnus. Viņam jābūt vienam labam vārdsargam komandā, tad viņš jūtās kā zivs ūdenī. Bet redzēs labs līgums, lielāks kā tām vārdsargam, tad viņš jūtīsies kā pirmais vārdsargs un spēlēs arī tā. Malacis, malacis. Tāprāt, tā līguma summa arī nosaka lielā mērā, kurš ir pirmais vārdsargs bez vārdiem no treneru, no komandas vadības. Nu, nē, viņiem, es domāju, arī pateiks, ka viņi to centīsies to sezonu dalīt, es tā domāju. Nu, skatīsies, kuram iet, kuram kaut kādas sērijas tur. Bet pašiem priekš sevis morāli. Nu, tu zini, ka tev dod lielāku līgumu, tas nozīmē, ka uz teviem vairāk cer. Nu, tas tā vismaz. Un tad tu arī kaut kā savādāk par to attiecies. Par Balceru, tad, kad viņš nonāca, parakstīja līgumu ar Otavu, tad tu arī devi kaut kādus viņam sazinājies? Nē, es viņu vispār tā ļoti maz pazīstu. Es viņu pagājušu gadu tikai pirmo reizi tā iepazinu izlasē, un arī bija pāris dienas. Nu, viņš bija atbraucis pāris treniņu, un tad es satraumējos. Tā kā es tā baigi viņu neesam. Nu, teiksim, tā neesam baigie draugi, jo es viņu īsti nezinu, neesam bijuši tādā kontaktā. Bet, nu jā, nu vienkārši mēs tur runājām ar viņu, ka Otavā vēl bija Džeki, ar ko es vēl spēlēju kopā, ka viņi ierēca tur un ka vēl viens latvietis atbrauc. Tā kā, nu, prieks. Nu, žēl, ka viņam arī, protams, šo sezonu tik maz dievu spēlēt, jo likās, ka viņš visu sezonu tur pavadīs. Jā, bet spēlētāji, kur nosūta AHL un tur viņš met un rāda, ka viņš var iemest. Nu, bet treneri vienkārši tā ir tā līga atšķirība. Kaut gan īstenībā tajos džungļos jau nav tik viegli iemest, nu, tā kā Rudolfs izdarīja. Nu, protams, nu, jebkurā līgā nav viegli iemest. Un, kad tu ej tur pārliecinoši farmklubu līgā, tur vairāk kā punkti spēlē, nu, tas jau rāda, ka tu esi nu, labs špīlažs. Un ar NHL tā problēma, ka tev jānokļūst ar tajā pareizajā brīdī, pareizajā vietā. Un tad tur ir vieglāk spēlēt, tur, man liekas, pirmajās divās maiņās nekā tajā trešajā un ceturtajā maiņā, jo tev nu, to smagāko darbu liek darīt. Nu, man arī nepaveicās, man arī likās, ka varētu iedot šansi kaut kur vairākumā uzspēlēt, bet tajā pašā brīdī es skatījos, nu, man īsti nebija ar ko tur kura vietā ielīst, jo tur vienas NHL zvaigznes bija pirmajās divās maiņās. Visi Alfredsona specis, nu, kas ir tomēr tur pierādījuši sevi. Un, nu, jāgaita tas moments droši vien, kad kāds satraumējās tajās pirmajās divās maiņās un tev ieliek, un tev var baigi labi aiziet. Un tad ar tevi tā kā rēķinās uz to vietu. Nezinu, nu, man jau likās, ka viņam tiešām ir, bet viņam arī deva vairākumā spēlēt Otavā, kas jau ir laba zīme. Vienkārši jāgaida, kad kāds tur kādu aizmainīs vai kaut kur, un tev uzticēs to vietu. Pacietība viņam vajadzīga pacietība. Nu, viņš jau ir pierādījis, ka viņš māk spēlēt tur. Pārējie NHL puiši, kur tu vari izcelt varbūt no savu skatu punktu, kam tu esi pasakojis līdzi? Nu, man ļoti, ļoti patīk Bļugis, viņš malacis, viņš ir, nezinu, tāda darba jauda izcīnījis, nu, vēl pie tam tādā komandā tur vietu tagad, nu, pamatsastāvā, teiksim tā, un diezgan atbildīga loma, tomēr tur trešās, ceturtās maiņas centrs, kurš jebkurā brīdī var aizvietot jebkuru spēlētāju komandā tur pirmajās maiņās. Un statistika ziņā viņam ļoti, nu, progresējis arī punkti krājās. Malacis, nu, es domāju, ka viņam no visiem pagaidām lielākā iespēja būs tuvākā nākotnē pacelt Stanley virs galvas. Es domāju, ka viņiem, nu, pēdējie gadi, es domāju, vēl Malkinam tur palikuši, es domāju, 3-4 gadi, un es domāju, ka viņš arī gribēs vēl pacelt. Jo Krosbīs tas vēl spēlēs, tas arī, viņš ir cilvēks, kurš aiz sevīm vedīs to komandu, un viņš ir vinnētājs un jau pierādījis visur zelta golus, met over Stanleys ceļu, un viņam būt ar viņu komandā, tas jau daudz ko nozīmē.